Re, viss ēters ir te! Ātrums 800 km stundā un sasniegtais augstums 1,2 km. Tā savā pirmajā lidojumā ir veicies Rīgas Tehniskās universitātes studentu komandas izveidotajai lielajaudas raķetē. Lai gan vienam otram no malas varētu šis raķetes palaišana Latvijā, studenti izklaidi vien ir, šis apgalvojums ir tālu no patiesības. Lai izveidotu raķeti, studenti pie tā strādājuši 2 gadus. Un vairāk skatieties Ulda Birziņa sižetā. Rīgas Tehniskās universitātes studentu komanda izveidojusi lielajaudas raķeti. Tā savā izmēģinājuma lidojumā sasniegusi 1,2 km augstumu un lidojusi ar ātrumu 800 km stundā. Lai uztaisītu pirmo raķeti, pavadījām 2 gadus, bet tagad mēs jau esam iemācījušies visas tās grūtākās lietas. Un nākamais mērķis ir otro raķeti uzbūvēt tikai pusgada laikā. Un tas pieļauj, ka, ja mēs vēl būvātu trešo raķeti, tas būtu vēl ātrāk. Studenta komandas kapteinis Arvīds Bāliņš stāsta, šis ir paātrināts veids, kā apgūt zināšanas. Viena lieta ir dzirdēt teoriju lekcijās, otra – izmēģināt praksē. Šāds raķetes izveide ir tehniski gana sarežģīts risinājums. Man sanāk pārzināt gan mehāniku, gan elektroniku, gan arī programmēšanu. Es raķetes izstrādāju, esmu atbildīga par kodu, kas ir tas, kas lidojuma datoram ļauj izpildīt konkrētas funkcijas, ievākt datus no sensoriem, izlaist izpletni un, principā, uzzināt visu par raķeti lidojuma laikā. Un tad es pat arī studēju programmēšanu, un tad attiecīgi šis projekts ir lieliska iespēja man pilnveidot savas prasmes, sadarbojoties komandā un tiešām risinot praktiskas dabas problēmas. Pirms raķetes palaišanas bija nepieciešams iziet cauri protokolam uz 8 lapām, kur aprakstīts veicamās darbības un pārbaudes, lai pacelšanās notiktu veiksmīgi. Stresiņš bija pirms tam. Protams, ir kaut kāds uztraukums aizmirst kaut ko savienot, bet mums tad ir speciāls vesels lapas, kam tad jātiek savienotam un tā tālāk. Un, protams, brīdis, kad raķeta aizlido, viss tā skaņa, viss ir vienkārši brīnišķīgi. Lai gan vienam otram no malas varētu šis raķetes palaišana Latvijā ar studentu izklaidi, šis apgalvojums ir tālu no patiesības. Lai izveidot šādu raķetu, studenti pie tā strādājuši 2 gadus. Palaišanas un lidošanas brīdī ir jābūt pārdomātiem visiem procesiem, kas notiks faktiski katrā milisekundē. Tas lielais mērķis ir iemācīt jauniešiem strādāt ar kompleksiem projektiem, iemācīt lietas, ko viņi varbūt nav nekad darījuši. Japānas pirmā raķete, tad, kad viņi sāka savu kosmosa programmu, bija stipri mazāk nekā mūsu pirmā raķete salīdzinājumā. Tātad viss sākās ar mazām raķetēm, bet ar gudriem cilvēkiem, kur saprot, kāpēc un kā tas viss notiek. Nav grūti uzlidot augstu, ieliekam vilcinē un uzlidojam augstu. Grūti ir sasniegt rezultātus, kur precīzi atbilst simulācijai. Tātad tas nozīmē to, ka mēs saprotam, ko mēs darām. Tātad mums raķeta lido tā, kā mēs esam to izplānojuši. Universitātes mācību spēku un studentu sola vasarā gaisā tiks palaista vēl viena, jau uzlabot raķetes versija. Plāni jau ir taisīt nākošo raķeti, kur mēs ņemam mācības no šīs pirmās izmēģinājuma raķetes un liekam tās lietā. Un, protams, mēs plānojam sasniegt vēl lielāku ātrumu, vēl lielāku augstumu. Man šiet ātrums mums jau tagad būs pāri 1000 km/h. Bet mums tie galvenie virzieni būs, ka mums tagad būs 2 izpleņu sistēmas un ka mēs arī izmantosim kompozītu materiālus. Un tas jau ir tādas iestrādes, kas mums noderēs arī vēlāk. Jauno raķetu varētu aprīkot arī ar videokamerām, lai precīzāk redzētu, kā tieši tā uzvedas lidojuma laikā. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.